Re, viss ēters ir te! Zolotūdai sagrušā lielveikala Maksima traģēdijas krimināllietā apelācijas instancē tuvojas noslēgumam, kad varēs sākt tiesu debates. Pabeigta ilgi gaidītā dažādu dokumentu tehniskā ekspertīze, kura veikta pēc iepriekš vienīgā par vainīgu atzītā apsūdzētā Ivara Sergeta lūguma. Tomēr lielu skaidrību tā neviesa ne prokuroriem, ne pašam Sergetam, tāpēc tiesa lēma uz nākamo sēdi aicināt ekspertīzes autoru un viņu plašāk izvaicāt. Turpin Vita Anstrate. Tātad lietu turpina skatīt Rīgas apgabala tiesas krimināllietu tiesas kolēģija šādā sastāvā. Pēc garāka pārtraukuma ar vienu attālinātā režīmā tiesa turpina skatīt Zolitūdes traģēdijas krimināllietu. Beidzot sagaidīta dokumentu tehniskā ekspertīze, kuru veikt lūdza ēkas būvinženieris Ivars Sergets, kurš izstrādāja sagrubušās Maksimas ēkas projektu. Viņš no 9 apsūdzētajiem pirmajā tiesas instancē atzīts par vienīgo vainīgo un viņam piespriesta brīvības atņemšana uz 6 gadiem. Valsts tiesu ekspertīžu biroja dokumenta ekspertīžu departamentam bija jāatbild, vai materiālu specifikācija, jeb vēlāk sabrukušo kopņu detalizācija, atradās mapē rasējuma parakstīšanas brīdī vai tā pievienota pēc tām. Vienīgais dokuments, kurā pēc būtības ir norādītas, kādas skrūves vispār būtu jāizmanto. Tas ir vienīgais dokuments, kurš visā projekta dokumentācijā kā tāds bija. Un, nu, tas jautājums bija par to, kad Sergetam tiek pārmests, ka viņš it kā ir saskaņojis šo vikuma industriju risinājumu ar tieši tādu skrūvju izmantošanu, bet, nu, manuprāt, vismaz, cik es saprotu šīs ekspertīzes atbildi, parādās, ka, nu, tās lapas, kurās norādīti konkrētās skrūvas, tātad, nu, faktiski nebija tajā parakstīšanas brīdī. Un ekspertīzes secinājumu šodien tiesā lasīja tiesnesi Iveta Vīgante. Un otrkārt ekspertīze iesniegtajā mapē KMD stadiju. Vaicājot, vai ar šo var pabeigt lietas izmeklēšanu un virzīties pēc debatēm, prokurori tiesnesē tomēr lūdza eksperti vēl uzaicināt uz sēdi izvaicāšanai, jo esot radušies papildu jautājumi par ekspertīzes gaitu un secināto. Arī Sergets neiebilda ekspertus uzaicināšanai. Kopumā prokurori gan uzskata, ka ekspertīze lietas būtību nemaina. Mums ir skaidra tā notikuma attīstība. Ja no paša sākta gala mums nav nekādu šaubu par to, ka konkrētā apsūdzētā vaina ir pierādīta un par to mums absolūti šaubu nekad nav bijis. Un arī pēc šī eksperta atzinuma, iepazīšanās ar šo eksperta atzinumu, nekādas šaubas un mūsu pozīcija no tā nav mainījusies absolūti. Ekspertas izvaicāšana plānota augustā, pēc tam tiesu debates. Vita Anstrete, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija.